Šovakar aizvadīta žurnālistikas nozares apbalvojuma žurnālistikas izcilības balva 2023 svinīgā ceremonija. Tajā sumināti aizvadītās sezonas izcilākie darbi. Laureāta vidū arī kolēģi no Latvijas televīzijas. Kategorijā pētniecība un analītika balvu ieguva raidījums aizliegtais paņēmiens ar sērijām Mareka lielā dzīve, kurā raidījuma komanda atspoguļoja bijušā bērna audzēkņa Mareka dzīve pēc pilngadības sasniegšanas, bet speciālo balvu par izcilību sporta žurnālistikā saņēma žurnālists Raimonds Rudzāts ar komandu par darbu interviju ar Latvijas Olimpiskās komitejas prezidentu Žožu Tikmeru. Balvu negaidījām, bet to, ka pēc šo sižeta parādīšanās kaut kas varētu mainīties, nu, gaidījām gan, jo mēs diezgan norādījām uz tām problēmām, kādas ir šiem jauniešiem pēc institūcijas un tas mazliet arī sāka risināties kaut kādā veidā no dažādām institūcijām. Arī Jelgavas pašvaldība Marikam šobrīd ir piešķīrusi dzīvokli. Mēs varam lepoties divas ļoti, ļoti nopietnas balvas, ļoti nopietnā konkurencē, kā mēs to tikko redzējām. Jāsaka, ka ļoti godīgi nopelnītas, tāpēc, ka, kā mēs zinām, sporta žurnālistikā šo te tādu analītisku interviju, pētniecisku darbu nemaz nav tik daudz. Balvas sadalītas arī nominācijās ziņu žurnālistika un reportāža, gada redaktors reģionu un diasporu un citās. Laureāta vidū arī kolēģi no Latvijas radio, Delfi un TV3 žurnāliste, bet žurnālista asociācija šovakar arī pasniedz ikgadējās izcilības balvas par mūža ieguldījumu žurnālistikā un šogad godinot kara reportieri Ati Klimoviču.